Šodien sākas Krievijas un Baltkrievijas kopīgie manevri Zapad 2013. Latvijas aizsardzības ministrs Arts Pabriks izteicies, ka ir vairāki iemesli, lai domātu, ka mācībām nav aizsardzības mērķi. To scenārijs paredz cīņu pret teroristiskiem un nelikumīgiem bruņotiem grupējumiem, kas šķērsojuši Krievijas sabiedrotās Baltkrievijas robežu. Taču eksperts liedz domāt, ka tajās visticamāk tiks izspēlēts uzbrukums Baltijas valstīm. Manevros piedalīsies gandrīz 13 tūkstoši karavīru. Pabriks norāda arī uz faktu, ka mācības sākas šodien, bet Krievijas prezidents jau kopš otrdienas ir aktivizējis valsts iekšlietu karaspēku un transporta ministriju, kas arī par kaut ko liecinot. Un šobrīd esam telefoniski sazinājušies ar mūsu valsts aizsardzības ministru Arti Pabriku. Labvakar! Labvakar! Kā šādu vērienīgu mācību laikā, kas ilgs līdz 26. septembrim, reaģēs Latvija un vai aizsardzības ministrija varētu izmantot iespēju mācībās būt novērotājs statusā? Nu, pirmām kārtām mums ir jārēģē mierīgi, bet nopietni. Un tas nozīmē to, ka mēs ļoti rūpīgi sekosim tam, kādā veidā šīs mācības norisinās. Mēs esam saņēmuši no Krievijas puses pēdējo nedēļu laikā arī uzaicinājumu nosūtīt dažus savus novērotājus, kas tuvākā laikā jau būs Krievijas teritorijā un Baltkrievijas teritorijā. Un, protams, ka mēs redzam šīs mācības arī kontekstā, plašākā kontekstā, kas ir kopējā Krievijas militāro spēju palielināšana un militāro aktivitāšu palielināšanās Baltijas jūras reģionā. Līdz ar to es gribētu uzreiz teikt Latvijas iedzīvotājiem, mums nav nekādā veidā jābaidās no šāda veida mācībām, bet mums ir jābūt pietiekami nopietniem un mums ar pašcieņu jāpieiet arī savas valsts un teritorijas aizsardzībai, jo mēs esam beigās atbildīgi paši arī par savas valsts drošību. Jā, bet Krievijas vēstniecība Latvijā jūsu iepriekšējos izteikumus nosaukus par nekorektiem un nedraudzīgiem, kas neatbilstot Krievijas un Latvijas attiecību garam. Uz kādu informāciju ir balstīts šie pieņēmumi, ka mācībās varētu izspēlēt uzbrukumu Baltijas valstīm? Mēs balstām savu viedokli uz to analīzi, ko mums ir devuši savi eksperti. Mēs balstām savu viedokli uz iepriekšējo mācību Zapad 2009 norisi un plānojumu. Un patiesībā nu, mums šeit, ja mēs runājam par šo mācību mērķiem vai, teiksim tā, hipotētiskajiem mērķiem un scenārijiem, tad mums, protams, ir pilnīgi radikāli pretējs viedoklis nekā Krievijas vēstniecībai Rīgā. Mēs nešaubamies par šo mācību scenāriju, mēs drīzāk esam ieinteresēti tajā, mēs gribam uzzināt, cik spējīgas ir Krievijas militārās spējas šādas scenārijas īstenot, tīri hipotētiski. Jā, bet vai jūsu šie izteikumi par hipotētiskiem draudiem Latvijai nav saistām arī ar to, ka pastiprinātu vēlties pievērst uzmanību aizsardzības jomas budžetam? Nu, budžets ir jebkurā gadījumā aktuāls jautājums, bet es domāju, būtu naivi teikt, ka, ziniet, mēs patreiz pieminam vainu Krievijas bruņoto spēku aktivitātes mūsu pierobežā vai plānojumu tikai un vienīgi tāpēc, ka mēs vēlamies, lai Latvijas aizsardzības budžets būtu lielāks. Šis budžets nav vajadzīgs ne aizsardzības ministram, ne kādam citam. Tas ir vajadzīgs Latvijas sabiedrībai, un ja mēs nespēsim arī tīri finansiāli nodrošināt mūsu bruņoto spēku, tad būs ļoti grūti runāt par kaut kādu aizsardzības veidošanu mūsu valstī un teritorijā. Es nemaz nerunāju par mūsu atbildību NATO kolēģu priekšā. Paldies, ministra kungs, šovakar par šo skaidrojumu.